Un tagad, dāmas un kungi, mirdz zeltā un laistās platīnā. Labākais no labākajiem, tas notika Jelgavā. Rīt spēles pēdējās sekundes tuvojas kulminācija, kurš uzvarēs un izrādās, ka arī Jelgavā ir kāds Kobe Bryants, kurš visu nokārto tā, kā tam ir jābūt. Sarešīts metiens lēcienā pār sēdēju rokām un uzvaras grozs jau pēc spēles beigu signālu. Wow! Kas par emocijām!